Šodien gribēju padalīties par savu ceļu, ko es izvēlos katru dienu iet. Pirms 10 gadiem es dzīvoju Liepājā, un tur bija jūra, un tad, kad Dievs aicināja nākt atpakaļ, es sajūtu, ka man vajag šo jūru. Tad es izvēlējos iet ceļā, un tur bija Facēlija lauks, un arī saule rietēja šī Facēlija lauka, un Dievs teica, re, kur ir tava jūra, un ka Dieva vārds ir zāles visai tavai miesai, un vienkārši ej šajā ceļā ar paceltām rokām, un ka tas ir Dieva karš, un kamēr tavas rokas ir paceltas, un tavs skats ir uz mani, tu esi manās plaukstās, tas ir manā drošībā, nekas slikts ar tevi nevar notikt. Tā ejot šo ceļu, es ieraudzīju, kā izveidojās briežu dārs, kā tika salabots ceļš, kā uzzied šīs te krāšņās puķas un vēl visādi dzīvnieki un augi uz šī ceļa atplaukst, un šī ceļa mainījās gan manas sirds, gan arī ceļš mainījās. Tāpat arī zīmējot Latvijas karti šogad, savalkot šos te visas kontūras kopā, es ieraudzīju tādu vienotu veselumu, kā vienu miesu Kristu, un kur mēs esam tik dažādi, bet Dievs vēlas, lai mēs būtu viens, lai mūs savā starpā pazītu pēc mīlestības, jo lietus un saule līs pār visiem, un Dievs saka, lai saule nenoliek jums dusmojoties. Iet šajā ceļā un svētīt vienam otru, svētīt valdību, svētīt mūsu valsti, svētīt mūsu mīļos, neskatīties uz viņiem, kas notiek šajā cīņu laikā, bet skatīties uz viņiem, kā Dievs uz viņiem skatīs. Ka viņš skatās ar šīm mīlestības pilnajām acīm, un ja kāds cilvēks man šķiet man nepatīk izvēlēties viņu vismaz mēnesi svētīta, par viņa tām labajām īpašībām, un tad arī es saņemu šīs te svētības, šīs te dāvanas, un pēc mēneša paskatoties uz šo cilvēku, liekas, kā viņš ir mainījies, un šī svētīšana nekad mani nav pievīlusi, bet es izvēlos staigāt gaismā. Es arī krītu, nevienmēr man tas izdodās, un galvenais ir atkal celties augšā, jo Dievs ir iedevis visus šos te ieročus celties augšā.